Labrīt! Good morning! Good morning, everyone! And I will say visiem, un es savus ievadvārdus teikšu latviešu valodā. Tātad, ja nerunājiet latviski, izmantojiet austiņas un tulkošanas ierīces, uzgriežot uz pareizo kanālu. Garina, es esmu LGBT un viņa draugu apvienības mozīka valdes priekšsēdētāja, un man prieks jūs visus sveikt šajā seminārā. Gribu jums pavēstīt, atgādināt, ka mēs ne tikai esam šajā telpā, bet mums ir arī interneta tiešraide. Saites es jums parādīšu vēlāk, jūs arī varēsiet ar tām dalīties savos sociālos medijos un ar saviem draugiem. Mēs esam pulcējušies šeit, lai runātu par LGBTI vēstures pētniecību un dokumentāciju. Un pirmām kārtām jau tāpēc, ka ir radusies, mēs esam radījuši grāmatu. Paldies par sajūsmu. Par to, kāpēc šī grāmata ir radusies un ko tas nozīmē, par to mēs runāsim šodien dienas laikā. Es gribu pateikt dažus paldies. Pirmkārt, šī grāmata ir tapusi pateicoties Vācijas atbalstam, un es gribu pateikt lielu paldies ne tikai par šo grāmatu, bet arī par atbalstu mums jau gadu garumā, un tā ir Vācijas valdība, Vācijas ārlietu ministrija un protams, vissvarīgāk Vācijas vēstniecība, tā kā liels paldies par šī darba atbalstu. Un, protams, liels paldies arī grāmatas autorei Inetai, jūs viņu šodien arī no viņas dzirdēsiet par to, kā tas viss notika, tā kā liels paldies. Un šajā seminārā mēs esam pulcējušies pateicoties Rozas Luksemburgas fonda atbalstam, un es gribētu aicināt fonda pārstāvi Piotru Janiševski pateikt dažus vārdus. Dear Kristīne, dear guests. Mīļā Kristīne, mīļie viesi, paldies par šiem laipnajiem ievadvārdiem. Mēs, kā Rozas Luksemburgas fonds, reģionālais birojas, esam ārkārtīgi priecīgi, ka varam atbalstīt aktivitātes, kuru mērķis ir veicināt sociālo un politisko dialogu, kas tiek veikts, lai palielinātu Eiropas integrācijas dialogu un vērtības, un uzskatām, ka šis ir ārkārtīgi svarīgs temats un arī formula, kā tālāk attīstīt šo dialogu, balstoties uz vēsturisko dokumentāciju, vēsturisko pētniecību par minoritāšu tiesībām. Kā reģionālais birojas, mēs esam sadarbojušies LGBTI tiesībās šeit, šajā reģionā, arī Polijā, kā arī Lietuvā, cīņā pret homofobiju. Esam priecīgi, ka mozīka ir tā organizācija, kuru varam atbalstīt, ar kuru varam sadarboties šeit Latvijā. Liels paldies par visu, ko jūs darat, un mēs ceram, ka mums būs vēl vairāk iespēju jūsu darbu atbalstīt un sadarboties. Šis ir ārkārtīgi svarīgs darbs, kā jau teicu, lai padziļinātu dialogu un sadarbību šajā Eiropas integrācijas periodā, kurš ir ārkārtīgi svarīgs tieši šodien. Un gribu jums visiem vēlēt ļoti labu semināru, auglīgu dialogu un cerēt, ka šis ir pirmais solis pilnīgi jaunā ceļā, attīstot tieši šo jautājumu. Paldies! Thank you, Piotr. Paldies, Piotr! Un šī grāmata tapa pateicoties Vācijas vēstniecībai, tieši tādēļ vēstniecības pārstāvi lūkšu Tomas Šopu kungu. Jā, paldies par šiem jaukajiem ievadvārdiem, kā arī par uzaicinājumu šeit piedalīties, dārmas un kungi. Ir gods būt šeit, pārstāvēt Vācijas vēstniecību Rīgā un piedalīties šajā starptautiskajā seminārā par LGBTI vēsturi un kā turpināt un veicināt LGBTI tiesības. Dažus gadus atpakaļ Eiropas
grupās. Pirmajā postsovieta valstī Latvijā tika organizēts pirmais praids, un kur tika uzsvērts LGBTI tiesības pēc diskrimināciju. Ja es runāju par diskrimināciju, es nerunāju tikai par valstīm, kur homoseksuālisms ir nelegāls. Es runāju arī par ES valstīm. Kaut arī Latvijā 92. Gadā homoseksualitāte tika uzskatām par kriminālu sodāmību. Tas tika atcelts, bet vēl joprojām šie cilvēki tiek diskriminēti. Bet mēs kopā kaut ko varam darīt šajā labā. Homoseksualitāte Padomju Savienībā bija aizliegta. Arī nākamajā gadā Latvijā būs notiks praids, un mēs spēsim mainīt kaut ko. Kopš 94. Gada Latvija ir Eiropas Savienības dalībvalsts. Eiropas Savienības dalībvalsts, tas nozīmē, ka mums jāatbalsta un tās tiesības, kas ir visā Eiropas Savienībā, tai skaitā LGBTI cilvēku tiesības. Tas, protams, prasa laiku. Piemēram, paskatīsimies uz Vāciju. Dažas desmit gadus atpakaļ tīpaši nāciju laikā pret homoseksuāļiem vērsās gan fiziski, gan pat ar nāves sodiem. Un Vācijas Federatīvā Republika mainīja šīs lietas, kaut arī mums līdz 94. Gadam bija jāgaida tātad vēl 40 gadus, kad homoseksualitāte vairs netika uzskatīta par kriminālu sodām. 1. Oktobrī šogad Vācija parakstīja arī atļauju viendzimuma laulībām. Vai jūs zināt, kuras valstis to ir vēl izdarījuši un kura bija pirmā valsts, kas to atļāva? Tātad Nīderlande 2001. Gadā, tagad Vācija ir 21. Valsts, kur atļāva viendzimuma laulību. Tas norāda, ka mēs esam liecinieki šai attīstībai kā ar labu virzību, bet tāpat laikā ir vēl tik daudz, kas darāms. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka mums jāskatās uz tām lietām, kas ir vēl paveicamas. Un viss tas parāda, ka vēsturiskā perspektīva ir ārkārtīgi svarīga, lai saprastu, kā nākotnē aizsargāt LGBTI tiesības un redzēt, kas ir iespējams, ja mēs paturam prātā mērķus. Šī grāmata, kas šodien tiks jums prezentēta, noteikti dos savu pienesumu LGBTI sabiedrībai un stiprinās kopējās Eiropas vērtības, un es priecājos, kā Vācijas Federatīvās Republikas vēstniecība ir tajā iesaistīta. Varējām pabalstīt mozaīku ar 30 000 eiro, tādējādi parādot, ka mēs novērtējam augstu jūsu paveikto darbu. Es domāju, ka tā ir labi investēta nauda. Un mēs tagad skatāmies, kā vēl varētu pabalstīt 10. Piemēram, Baltijas praida organizēšanu un tā tālāk. Es jums vēlu vislabāko šodien un lai jums būtu labas diskusijas, kas nestu rezultātus. Paldies!